Ministru prezidenta Evika Siliņa vakar oficiāli paziņoja, ka ārlietu ministra amatam virza diplomāti Baibu Braži. Paziņojot par Bražas kandidatūru, Siliņa uzsvēra viņas pieredzi diplomātijā un starptautiskajās attiecībās, kā arī viņas drosmi un spēju sarunāties visdažādākajās platformās. Atgādināsim, ka ārlietu ministra amats Evikas Siliņas valdībā kļuva vakants pēc tam, kad Krišjāns Kariņš paziņoja par atkāpšanos no šī amata saistībā ar speciālo aviorejas izmantošanu viņa premjerēšanas laikā. Paredzēts, ka Saime jau šonadēļ balsos par nākamās ārlietu ministras apstiprināšanu amatā. Par šo un arī par citiem tematiem šorīt opozīcijas skats sarunā ar Edvardu Smiltēnu no apvienotā saraksta. Labrīt! Labrīt! Sveicināti, labrīt! Jā, minējām, ka jaunā vienotība deleģēja uz Baibu Braži ārlietu ministra amatam. Jūsuprāt, laba, spēcīga kandidatūra amatam? Jāteic, man ir bijusi ļoti laba sadarbība ar Baibu Braži, man pildot Saeimas priekšsēdētāja pienākumus. Un es viņu tiešām uzskatu par ļoti profesionālu diplomāti, kura būtu spējīga vadīt ārlietu ministriju. Apvienotais saraksts un vakar vakarā vēl pārunāja ar savu kolēģi Edgaru Tavaru. Mēs aicināsim Bražas kundzi uz apvienotā saraksta frakciju, jo viens ir šī labā sadarbība vēsturiski. Otrs ir, kā Bražas kundze spēs pretstāvēt, piemēram, partijas vienotību politikai un cik stingri viņi turēs šīs ārpolitiskās līnijas. Nu, un tie jautājumi ir daudz. Nu, piemēram, paņemsim to pašu Mangānu Rūdu, kur faktiski jaunā vienotība izlobēja Ainārs Šleser, Andris Čēles un arī ar Lembergu saistītās intereses. Un faktiski izveidojas tāda situācija, ka ar vienu roku mēs dodam Ukrainai palīdzību un ar otru roku tiek sniegt palīdzību Krievijai un kāds vēl pa vidu pamatīgi nopelnu šī rēķina. Tad Deniss Šmigaļs, Ukrainas premjers, pavisam nesen bija Latvijā. Viņš tieši uz to norādīja, pat arī Latvijas televīzijas studijā esot intervijā, ka tā ir tāda nu, ļoti nepieļaujama lieta. Tātad jautājums, vai Bražas kundze spēs pildīt šos ārlietu ministra pienākumus, arī tā skaitā cīnoties ar jaunās vienotības politiskajiem uzstādījumiem, ja tāda rodas un šīs valsts intereses tomēr prevelē par tiem. Tas nozīmē, ka apvienotajam sarakstam vēl nav tāda lēmuma, vai jūs balsosiet par vai pret, tas būs atkarīgs no šīs jūsu sarunas. Jā, šī saruna būs ļoti nozīmīga un trešdien, tātad rītdien, apvienotais saraksts arī labprāt tiktos ar Bražas kundzi un uzklausīt. Kā minējām, iepriekšējais ārlietu ministrs Krišjāns Kariņš no amata atkāpās saistībā ar speciālo aviorejas izmantošanu viņa premjerēšanas laikā. Viņš savu atbildību lidojumu izvēlē un naudas izšķēdēšanā nesaredz. Zinām, ka no amata uz laiku atstādināts arī valsts kancelējas vadītājs Jānis Cickovskis. Valsts kontrolas revīzijā gan nebija iespējams konstatēt konkrēts atbildīgos. Vai to izdosies konstatēt tiesības sargājušām iestādēm, kas to izmeklē šobrīd? Mēs ļoti ceram, jo apvienotais saraksts vispār uzsākot šīs tēmas šķetināšanu Latvijas Republikas Saimā un šos neskaitāmos pieprasījumus sākot veidot jau arī ministra prezidentei un mēģinājumos iegūt šo informāciju, mēs pamatā vēlējāmies apturēt šo ļoti nu, izšķērdīgo veidu, kā tiek saimniekots ar valsts finansēm. Un mani tiešām mulsina, ka šobrīd arī Delfī diskusijā es skatījos, tātad ir šis viedoklis, ko mēģina pasniegt, ka vajadzētu regulējumu, nesot bijis regulējums un tā tālāk. Visiem tiem, kas to saka, es vēlos atgādināt vienkāršu lietu. Publiskas personas finanšu līdzekļu mans izšķērdēšanas novēršanas likuma 3. Panta, 1. daļas, 1. Punkts. Ļoti svarīgs teikums. Valsts amatpersona kā publiska persona rīkojas ar sabiedrības mantu un finanšu līdzekļiem likumīgi un liederīgi. Tas ir tā rīcība jābūt tādai, lai mērķi sasniegt ar mazāko finanšu līdzekļu mans izlietojumu. Nav vajadzīga šī ārprātīgā birokrātija atregulēt to, ka nedrīkst izstiept no ministra kabineta televizoru vai ka nedrīkst lidot ar 67 tūkstošu dārgu divu stundu lidojumu uz Briseli 300 eiro vietā. Ja? Tas ir veselais saprāts un tas ir tas, kur šobrīd valdība ir totāli aizgājis projām, sagraujot uzticības tilts ar sabiedrību valdību. Saraksts bija tas valdībā, ir... mēģinājāt norādīt uz šīm lietām? Mēs nezinājām par šādu privātu lidojumu eksistenci, kā tāda. Pirmā publikācija parādījās Latvijas un tas izgaismoja tēriņus gandrīz 1,4 miljonu eiro vērtībā par 37 lidojumiem. Tad lidot uz Briseli par 67 tūkstošiem tā vietā, lai biļeti maksā nu, cik 300 eiro normālā, regulārā reisa. Nu, vienam varbūt jādelegācija, protams, lielāk. Nu, labi, nu, tad tie būtu 1000–2000 eiro, bet tie nav 67 tūkstoši šādā lidojumā. Tas ir absolūts neprāts, tā nedrīkst rīkoties ar valsts līdzekļiem, un tāpēc uz to mēs arī norādījām. Jūs, kā Saeimas priekšsēdētājs, nekad šādu speciālu
reizes neesmu izmantojis? Es nekad neesmu lidojis arī tā skaitā biznesa klasē. Vienmēr tā ir bijusi ekonomiskā klase, turklāt arī pārunājot ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču. Šo jautājumu skaidrs, ka Rinkeviča kungs arī nebija izmantojis tātad pat šādas lidojumas. Ja, tā ir absolūti neierasta prakse. Šie ir bijuši atsevišķi daži gadījumi. Kučins kungs nekad kā premjers nav izmantojis privātās lidmašīnas un Valdim Dombrovskim Straujums kundzē tie bijuši viens vai divi gadījumi visā viņu premjerēšanas laikā. Krišņāns Kariņš tagad atgriezīsies Saimā. Varēsiet sastrādāties? Nu, protams, nu, politikā jau mēs profesionāli daram kā politiķi savu darbu. Tas ir mūsu pienākums. Novērst, ja apvienotais saraksts būs novērsts turpmākus tēriņus šādā pašā apmērā, kā bija ierasts, tad 1,36 miljoni, tad mēs būsim laimīgi, ja šāda naudiņa turpmāk aiziet citām ļoti vajadzīgām vajadzībām sabiedrībai. Cits jautājums, kas palicis, varbūt ir neatrisināts šo pieprasījumu gaitā, tika pausti, manuprāt, arī puspatiesības vai nepatiesības Saimai. Tā skaitā uzdodot precīzi jautājumu, vai premjera Evika Siliņa ir izmantojis privātās lidmašīnas, atbildi skanēja nē. Evika Siliņa nav izmantojis speciālo reisu pakalpojumus par valsts budžeta līdzekļiem. Ja, tad visu laiku ir notikusi tāda tā kā mānīšanās, izmelošanās, informācijas slēpšana. Es ceru, ka šis gadījums varbūt laustu šo paradumu un Saima saņemt pilnvērtīgu informāciju un godīgu. Vēl par citiem tematiem runājot, dažādas apzīmējumus droši vien varētu piedēvēt izglītības ministrijas un pedagogu arietbiedrības nespēja rast kompromisu šajā te slodžu balansēšanas jautājumā. Kāds ir opozīcijas skats uz šo? Nu, vai tiešām ir vajadzīgs plašs streiks, lai kaut kā atkal šis jautājums tiktu risināts un kaut kāds kompromiss atrasts? Nu, te pamatā ir šī te streika vienošanās. Un no mūsu puses Česlavs Baķņa, apvienotā saraksta izglītības eksperts un Saeimas deputāts, viņš intensīvi arī šiem jautājumiem strādā un cenšas ar izglītības ministriju tiešām diskutēt un piedāvāt dažādas kompromisus. Un tas, kas šobrīd ir skaidrs, ka nosakot šīs te kontaktstundas izveidojās situācija, un Česlavs man atsūtīja tagad no rīta arī aprēķinis, ka, piemēram, par 26 stundām, kur viena stunda ir 9,54 €, par četrām nedēļām sanāk 992 €. Savukārt, pēc izglītības ministrijas šī te nosacījuma, kad tiek mainīts šis, kā izprot kontaktstundas, ir 20 stundas, un ar četrām nedēļām sareizinot ir 763 €. Ko es gribu teikt, ka jāstrādā pedagogiem būs vairāk, bet viņi neko no tā neiegūst. Tātad šī netaisnība ir jālabo. Un tas piedāvājums ir arī noteikti Česlava Baķņas kungam to, ka šai proporcijai jābūt. Ir 60% ir šīs te kontaktstundas un 40% ir viss pārējais. Tātad, varbūt tikai plašs streiks to var izlabot? Nu, diemžēl, bet mēs redzam, ka bieži vien tad, kad sabiedrība sapulcējas un atsevišķi, teiksim, nozara grupas vai tie mediķi bijuši vai pedagogi, kad viņi tiešām parāda to savu prasību un spēku, tad viņi var arī panākt rezultātus. Ja jūs pieminējāt veselības aprūpas nozara, mēs šorīt runājām ar Jevgeņi Kalēju, slimnīcas biedrības vadītāju, un mēs viņam jautājām par valsts spēju norēķināties ar veselības aprūpu par sniegtajiem pakalpojumiem. Viņš teica, ka valsts nav norēķinājusies par pagājušā gada māja brīvdienu, ko jūs kā Saeimas priekšsēdētājs arī pieņēmāt pagājušā gada, ka tā brīvdiena ir, tātad nav norēķināts par tiem pakalpojumiem. Cik profesionāli toreiz vispār politiķi pieņēma lēmumu par šo brīvdienu un kā tad tā nāks? Apvienotais saraksts toreiz bija veselības ministra postenis. Tas ir mīts, ka es kā Saeimas priekšsēdētājs būtu pieņēmis šādu lēmumu, jo šādu lēmumu pieņēma Latvijas Republikas Saeima, tai skaitā jaunā vienotība, progresīvie, Nacionālā apvienība, Šleser partija un tā tālāk. Ja, tas bija kopīgs lēmums. Tieši tāpat kā pirms tam Saima, iepriekšējā Saima pieņēma lēmumu iedot brīvdienu pāvest vizītes laikā. Ja, kā tad, nāks, ka soli, kas samaksās, bet nesamaksās? Nu, valdībai ir pienākums norēķināties šādos gadījumos. Tāpēc atbildēsot, ka arī netiks maksāts. Jā, un atbildēsot, ka netiks. Tur ne tikai par šo, kāpēc, šis ir kā viens piemērs. Pagājušā gadā arī nevar apmaksāt, tad, kad arī pieņem šādu lēmumu par brīvdienu. Nē, nu, es domāju, ka jebkurā saistībā ar valdības vai saimas lēmumiem, ja no tā izriet kaut kāda zināmas saistības, viņas ir jānokārto valstī. Vai jūs esat gatavs pasakot līdzi un paskatīties, vai šis tiek izpildīts? Es noteikti šim pasakošu līdzi, jā. Labi, tad mēs arī pasakosim līdzi. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.